Šiem krāsainajiem dzīves kvadrātiņiem ir paredzēta īpaša misija. No tiem tiks veidots lielais Augšdaugavas musturdeķis un iespējams pat sasniegts Ginesa rekords. Šī akcija tika uzsākta 2011. Gadā un tās ideja pieder Naujenes novadpētniecības muzejam. Šo neparasto rokdarbu akciju nolēma atbalstīt Daugavpils Universitātes izglītības un vadības fakultātes pasniedzēji un programmas skolotājs studentes Tatjana Lamņova un Linda Gulbīna. Te ir jauki tas, ka tapa arī šo meiteņu iniciatīva, kādā veidā to, ko viņi redzēja slutišķu sāģā, kādā veidā to turpināt, lai veidotos arī lūk šis Ginesa rekords par godu Latvijas simtgadēju. Tā kā es katrā ziņā priecājos arī par to. No 13. Līdz 16. Novembrim ik viens interesants tiek aicināts pievienoties adīšanas un tamborēšanas darbnīcai universitātes telpās no 9:45 līdz 14. Parādes ielā 1. Pirmā stāva foajē. Mēs sapratām, ka vajadzīga ir arī kaut kāda darbnīca, kāda vieta, kur visi var sanākt kopā un šo te lietu tā kā darīt kopā. Un tad tapa šī te darbnīca, kuru mēs īstenojam šajā valsts svētku nedēļā starp Lāčplēša dienu un 18. Novembri. Tas veido šo te kopības sajūtu, tādu kopā sanākšanu un ir šis te mērķis. Mērķis ir izveidot musturdeķi, iesaistot tā veidošanā pēc iespējas vairāk cilvēku un iekļūstot Ginesa rekordu grāmatā. Deķa garums pagaidām ir 300 metri. Līdz Latvijas simtgadē nepieciešams uzmeistrot vēl 200 metrus, lai musturdeķi varētu nostiept no viena Daugavas krasta līdz otram. Tas stiprina tādu latvietiskumu kopā, jo mēs visi esam tā kā rokdarbnieku tauta. Reti, kurš vispār nemāk vai nekad nav darīt. Arīs, nav adīs, nav tamborēs, arī bērniem skolā šīs te prasmes tiek mācītas. Un mums arī nāk no Daugavpils valsts gimnāzijas skolnieces, kas saka, mēs tagad skolā tā kā adām, mēs gribam iemācīties tamborēt. Ļoti labi nāciet, mūsu programma ir skolotāji, mūsu sūtība ir būt tā kā tiem, kas kādam kaut ko māca, un mēs ļoti labprāt, tie, kas kaut ko neprot, mēs viņiem palīdzam, pamācam, parādam, kā to izdarīt. Musturdeķa veidošanā var piedalīties mācību iestādes uzņēmumi tāpat tik viens Latvijas iedzīvotājs. Šodien mēs darbnīcā sastapām 4. Kursa studentes, kuras naski darbojās ar dziju un adatām. Es vakar izlasīju Facebooka, ka ir tāda akcija, tāpēc mēs šodien atnācam uz nodarbību un pasniedzējiem mums piedevā aiziet palīdzēt, tāpēc mēs labprāt arī atnācam šeit. Es pat nedomāju par to, ka tas būs Ginesa rekords, vienkārši man prieks palīdzēt un piedalīties stājot. Projektiņa tāda. Mēs esam kā apvienoti viens otram palīdzēt. Tāpēc mēs tā vairāk laikam arī piedalāmies šeit, ka viens otram palīdzēt. Lai pēc tam kopā kaut kas kopīgs sanāk atmiņai. Atcerēties skolas laikus. Mēs skolā tamburējam. Un atcerēties tagad te. Arī jums ir iespēja piedalīties Lielā Augšdaugavas musturdeķa tapšanā. Daugavpils Universitātes studentes palīdzēs jums apgūt tamborēšanas vai adīšanas tehniku. Lūgums nākt ar saviem izejmateriāliem. Tāpat jūs varat atnest dzīvu vai jau gatavus darbiņus un tos atstāt pie dežurantes. To izmēram jābūt 10x10 vai 20x20 cm pēc izvēles. Atgādinām, kādījumus un tamborējumus var nodot arī Naujenes novadpētniecības muzejā.